Tikmēr Izglītības kvalitātes valsts dienests konstatējis, ka visā valstī ir vairāk nekā 17 tūkstoši bērnu vecumā no 7 līdz 18 gadiem, kuri nav reģistrēti nevienā izglītības iestādē, un šis skaits gadu gaitā ir pieaudzis. Savukārt krasi palielinājies pērn ir to bērnu skaits, kuri ne tikai nekur nemācās, bet par kuriem pašvaldības arī nevar iegūt informāciju ne bērnu dzīvesvietās, ne pie to kaimiņiem vai radiem. Tā ar visā valstī pagājušā gadā bija vairāk nekā 500. Aktuāls arī jautājums par bērnu drošību. Aizdītajā nedēļā Latvija pārņēma vairākas ziņas par dažādiem negadījumiem, kas saistīti ar bērniem. Vien izskaidrojumu bērnu pazušanai un dažādu traumu gūšanai nav, bet atbildīgi par savām atvasēm un viņa drošību ir bērnu vecāki. Kā dzīst mediķi un glābēji, vecāki bieži vien paļaujas uz pedagogu sniegtajām zināšanām, aizmirstot, ka galvenie bērnu skolotāji ir viņi paši. Ko darīt un kā pasargāt savu bērnu no negadījumiem vasarā? Skatieties nākamajā sižetā. Vasara ir riskantākais laiks bērniem. Skolēnu brīvlaiks, taču vecāki darbā. Līdz ar to bērni paliek bez tiešas vecāku uzraudzības. Tādējādi mēs rasties dažādi negadījumi, piemēram, slīgšana, apdedzināšanās, pazušana un citi. Bērnu tiesības aizsardzības likums nosaka, ka bērnu līdz 7 gadu vecumam nedrīkst atstāt bez pieaugušo uzraudzības. Izņēmums, ja bērnu var pieskatīt viņa brālis vai māsa, kuram ir vismaz 13 gadi. Ja bērns ir vecāks par 13 gadiem, tad viņš jau var pieskatīt jaunāku brālīti vai māsiņu. Bet tur arī ļoti individuāli būtu jāizvērtē tomēr vecākiem, ja uz cik ilgu laiku tas tā notiek. Ja. Tam nevajadzētu būt ļoti ilgi, sevišķi pirmās reizes. Ja, kad, vecākiem ir jāizvērtē, cik viņu bērni ir spējīgi un tikt galā ar dažādām situācijām, cik viņi ir atbildīgi. Tā pakāpeniski pieradināt arī pie arvien lielākas atbildības. Ģimenes atbalsta nodaļas vadītājs stāsta, ka bērnu vecums nav rādītājs, ka viņš ir sociāli nobriedis un atbildīgs. Tādēļ vecākiem pirms bērnu palaišanas ārpus mājas vajadzētu atgādināt un iemācīt lietas par sevi, kas dažkārt var noderēt. Savs un vecāku vārds, uzvārds, adrese un, ja ir iespējams, arī vecāku telefona numurs. Dažkārt, ja vecāki dodas uz kādiem masu pasākumiem un līdziņiem bērnus, tad šo informāciju bērnam var uzrakstīt arī uz aprozes. Tādējādi, ja bērns pazūd cilvēku pūlī, atradējs var sazināties ar bērna vecākiem. Es ceru, ka gan bērniem, gan vecākiem pietiek prāta nelaist bērnus viens pašs peldēties, bez peldēt pratēju uzraudzības. Un es ceru, ka pietiek prāta neiet basām kājām brikšņos, lasīt mežu zemenes, avenes un citus brīnums, ja, jo tur mēdz dzīvot čulskas. Un, nu, kaut vai nātru dēļ uzvilciet kaut kādas apavas un garās bikses, jo ja tā čūska kodīs caur biksēm vai caur kurpi, tad tas inde varbūt nenokļūst ar bērnām. Latvijā čūskas, protams, ir. Neviens to nav atcēlis. Vidzemes slimnīcas traumatoloģijas ārsts atzīst, ka bērni grib visu izmēģināt. Ja es nokritis no koka un salauzis, piemēram, roku, vēlāk, kad tās atzīst, viņš atkal rāpsies kokā. Tikai šoreiz, lai pārtrauktu baidīties. Bet, kad kāps trešo reizi, tad tā jau būs nepareiza un nepārdomāta rīcība. Vecāki nelēma ir tā, ka vecāki ir iedomājušies, ka viņi par visu, no visu var atpirkties ar naudu. Viņi dod bērnam kabats naudu, un vairāk viņiem nekas nav jādod. Viņiem jādod savu mīlestību, savu uzmanību, savu līdzdalību. Viņi nedrīkstētu atstāt bērnu vienu pašu ar sevi. Labākais, ko mēs saviem bērniem varam dot, ir labvēlīga nevērība. Tas ir nekontrolēt katru viņu soli, bet ar vienu aci visu laiku šķielēt viņu virzienā un zināt, kas notiek. Nebūtu obligāti vienmēr nav jāiejauc, bet vajadzētu zināt. Nereti ugunsdzēsības un glābšanas dienas saņem izsaukums uz dažādām ēkām un mājām, kurā deg, piemēram, elektroierīce. Vidzemes brigādes komandieris Jānis Krastiņš stāsta, ka ugunsgrēka gadījumā bērnam pirmais, ko vajadzētu darīt, ir pēc iespējas ātrāk steigties ārā no mājvietas, taisnā ceļā dodoties pie kāda pieaugušā kaimiņos, kuri savukārt zvanīt uz glābšanas dienestiem. Nav vienotas formulas, ir ļoti dažādi gadījumi un ir dažādi risinājumi. Kā ugunsgrēka dzēšanā, tā arī slīkstošo glābšanā nav viena un vienīgi tikai, teiksim, šis algoritms dara tikai tā. Bet šajā gadījumā ir ļoti svarīgi, kad palīgā doties vajag, bet būtībā būtu ļoti veiksmīgi, ka to dara tie, kas to māk darīt. Ja peld klāt pie slīkstoša cilvēks, kas knapi pats turās ir sūdens, tad mums šādi gadījumi bijuši, kad, diemžēl, viena noslīkuša cilvēka vietā mums ir vairāki. Lai izvarītos no negatīvām sekām, vecākiem bērns vajadzētu informēt par rīcību dažādās situācijās, pie kā griezties, ko darīt, lai bērns neapjuktu.
Tāpat arī jau uz ielas kāds bērns redzams staigājam viens un apjucis, tam jāpiet klāt un jāpārliecinās, ka ar viņu viss ir kārtībā. Neuzticēt visu skolai, neuzticēt visu ārstiem, tā skaitā. Neuzticēt visu policijai, ja? Neuzticēt visu tiesu sistēmai. Piedalīties, audziniet savus bērnus, mīliet viņus un saņemsiet pretī to pašu. No aprīļa sākuma Valmierā darbojas arī vienots bezmaksas taurunis 8484. Tās radīts, lai iedzīvotiem atvieglotu ziņošanu par problēmām, ja dzīvesvietā vai pilsētā nepieciešams saimnieciskas risinājums vai operatīva reaģēšana.